Krāpjā novadā iekļaušanu no Madonas novadā. Man ir Tā ar aplausiem, komentāriem un jautājumiem pārsvarā kā atbalstīt plānoto abu novadu apvienošanu rēģēja Varakļānu kultūras namā sapulcējušos iedzīvotāju vairākums. Argumenti nav mainījušies. Madona ir vietējiem zināmāka un tīkamāka. Ministres priekšlikumiem šeit gandrīz absolūts atbalsts. Taju vienīgo opozicionāri Dzidru Bruzguli vairākums uzklausīja nelabprāt. Vajadzīgs, nu, atbrauciet šodien tās robežas. Kāpēc mums jādzīvo ir nogrieztiem no Varakļāna? Senioras pārliecībai, ka Varakļāniem nebūtu jābūt nogrieztiem no Rēzeknes novada un līdz ar to arī Latgales ir piekritēji. Nevalstiskās organizācijas, Latgales saima un Latgales kongresa pārstāvji. Viņi vērsušies ar vēstulēm pie saimas un valdības amatpersonām. Mēs esam lasījuši to Latgales kongresa to rakstu. Man gribas teikt tā. Atļaujiet lūdzu mums, Varakļānu novada iedzīvotājiem, pašiem lemt, kur un kā dzīvot. Par administratīvu teritoriālo vienību robežu grozīšanu lems ne iedzīvotāji, ne nevalstiskās organizācijas, ne arī ministre, bet saima. Un arī aicināt deputātus varbūt nepretnostatīt, kā mēs šobrīd to sadzirdējām vienu novadu otram, jo mums ir jālapojas ar visiem novadiem, mēs esam ļoti bagāti. Un tas, ja mēs Varakļānus iekļausim Madonas novadā, nenozīmē, ka viņa aizmirsīs Latgales kultūru. Ministrei pievienojas no jaunās vienotības frakcijas izslēgtais Andrejs Ceļapīters. Bijušais Madonas novada domas priekšsēdētājs gan apzinās, ka arī šajā politiskajā spēkā ir pretēji domājošie. Droši vien, ka ir pieļaujams īpašs viedoklis vai atturēšanās vai nebalsošana par konkrēto jautājumu, bet es domāju, ka frakcija atbalstīs ministri. Tā nevar būt, ka ministri virzīs jautājumu un frakcija neatbalsta. Vienu no minētajām organizāciju vēstulēm atbalsta saimas deputāte Anna Rancāne. Līdzīgi domā arī cita viņas kolēģi. Kur te mums vēl latgaliskāka vide nekā Varakļāni? Ja, un būtu žēl, bet es apzinos, ka iedzīvotāju viedokli arī it kā ir jārespektē. Ja. Šis nav tikai tāds etnogrāfijas un jautājums. Šis arī tomēr ir Latvijas drošības jautājums. Uzrunātie deputāti pieļauj, ka Varakļānu novadu izdosies pievienot Madonas novadam ar saimas opozicionāru balsīm. Dinija Jumļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.